Zane savās ikdienas gaitās dodas ar automašīnu un bieži vien līdzi ir arī viņas bērni Kristians un Ādrians. Pirms došanās ceļā bērni vienmēr tiekot iesēdināt bērnu sēdeklīšos un piesprādzēti. Protams, vienmēr, gan pilsētā, mazākos izbraucienos, lielākos obligāti. Ir kādreiz, kad te patās ap stūri, nav jau tālu jābrauc? Nu, nē, mēs tā nedaram. To, ka jāsēž un jāpiesprādzējas īpašā sēdeklītī, saprot arī paši bērni, kuriem tas iemācīts jau no mazotnes. Piesprādzējos. Kā tev šķiet, kāpēc ir jāpiesprādzējas? Tāpēc, lai nepakrīt. Tomēr ne visi vecāki ir tik atbildīgi kā Zane, liecina aptaujas dati. Aptuveni 40% transporta līdzekļu vadītāju savas atvases vai nu bieži, vai nereti nesprādzēja bērnu sēdeklīšos vai attiecīgajos paliknīšos. Nu, tā aina ir satraucoša. Bērnu sēdeklītes pilnībā nepasargās no traumu gūšanas, bet tās nebūs tik smagas, stāsta policijā, kurā skaidro, ka ik gadu ceļu satiksmes negadījumos Latvijā cieši 600 līdz 700 bērnu. Gan 3,5 no visiem šiem te bērniem, kuri cieši, viņi cieši kā pasažieri. Tātad viņus ir vedis tētis, mamma vai varbūt kāds cits pieaugusī persona, un viņš šos miesas bojājumus ir guvuši tieši ceļu satiksmes negadījuma laikā. Tie mūsu bērni, ko mēs paši pārvadājam, par kuriem esam atbildīgi, līdz ar to tās lietas, kuras, manuprāt, būtu pietiekami pašsaprotamas un nevajadzētu mums savus bērnus apdraudēt tādos veidos, no kuriem mēs varam droši izvairīties. 9 mēnešu laikā policija konstatējusi 230 autovadītājus, kas pārvadājuši bērnus bez viņu vecumam atbilstoši sēdeklīša. Bērnu slimnīcā stāsta, ka ārsts savā ikdienas darbā redz sekas tam, ka bērni nav pareizi pārvadāti. Sēdeklītis nav, tas nav skaistumam. Ja? Tātad sēdeklītis ir paredzēts tāpēc, ka bērns fizioloģiski pietiekam mazs, un automašīnā mēs viņu nevaram droši piesprādzēt, piemēram, pieaugušo drošības jostām. Un šis sēdeklītis pilda patiesībā vienīgu funkciju. Tad, ja notiek pats sliktākais, ja notiek sadursme, tad viņu uzdevums ir nosargāt bērnu tā, lai viņš paliek sēžot piesprādzēts tajā vietā, kur mēs viņu esam ielikuši. Jo pretējā gadījumā, ja inerces rezultātā tas bērns lido uz priekšu vai uz sāniem, viņš izlido pat reizēm ārpus mašīnas, un tas ir tas veids, kā viņš var gūt dzīvībai smagas un bīstamas traumas. Svarīgi, lai bērns ir nevien piesprādzēts savā sēdeklītī, bet lai tas ir izdarīts pareizi. Mums ar vienu acis spogulī visu laiku ir jāskatās, ko viņš dara, jo bērniem ļoti bieži šīs tas iksnes, kas iet viņam pāri krūtī, viņiem viņas ļoti nepatīk. Viņi mēģina no viņām visādos veidos izlocīties ārā, un tad tiek viss šis te trieciens aiziet uz mazu šauru laukumu, ja, un tādā veidā var dabūt gan mugurkaula lūzumu, gan iekšējo orgānu plīsums un tam līdzīgas lietas. Visbiežāk autovadītāji atruna ir, ka nekur tālu jau nebrauksim, tepat līdz tuvākajam veikalam. Eksperti atgādina, ka negadījums var notikt arī šajā īsajā ceļa posmā un pie neliela ātruma, un arī šajos gadījumos sekas uz bērnu veselību var būt smagas. Lūdzu Birziņš, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.